Cienījamie pircēji, tie, kas esat un tie, kas vēl tikai būsiet. Visi pārējie, kas tikai domā par mūsu produktiem. Es jums visiem vēlu laimīgu jauno gadu un priecīgu Ziemassvētkus. Es jums visiem vēlu jaunajā gadā atrast kaut ko tādu, ko jūs varat tā kā neviens cits. Un par to priecāties un iepriecināt arī savus tuvākos. Laimīgu jauno gadu!